Tā, labrīt visiem! Nu, atkal pieslēdzamies darbnīcai. Šodien negaidīti no rīta piezvanīja kāds klients un pasūtīja dāvanai šitādus smukus dēlīšus. Uztaisīju no osīša dažāda izmēra, dažādu formu, apdedzinājām un apstrādājām ar rapšu eļļu. Būšot laikam dāvana mammai. Tātad atkal šodien jauns video priekš YouTube kanāla. Šitos produktus jau it kā sen vairs neražojam, bet tā kā sagatavis darbnīcā vēl bija, tad arī piekritu klientei uztaisīt, jo no šo sīko priekšmetu ražošanas esam sen aizgājuši jau projām un ražojam šāda stila mājas, kā mēs redzam, bet tikai tāpēc, ka sagatavies bija, klientei neatteicu. Tā kā kādreiz bija senie labie laiki, kad taisījām šitādus produktus. Lūk. Nu tā. Jāved projām. Jānogādā līdz klientiem. Tā kā šobrīd man tā liekas, ka sniegā diezgan forši uz tā sniega fona izskatās. Nu lūk, labi. Tā kā visiem paldies par skatīšanos.